Atgriežoties pie domes sēžu boikotēšanas, vairāku kopā Latvijai deputātu krēsli šodien Rēzeknes sēžu zālē ir tukši. Šoreiz gan nepietiekami tukši, lai kvoruma trūkuma dēļ sēde nenotiktu, bet pareizā kombinācija, lai daļai atnākušo atturoties, izgāstu pašvaldības budžeta skatīšanu. Konkrētā man nebija laika iedzilināties visas jautājumas. Visus dokumentus. Saprotu, deputāti varēja sekot līdzi šajam izstrādes procesam? Protams, bet man vēl ir darbs un man nebija laika. Tad jau varbūt mandāts jānoliek, ne? Domes vairākums deputāti no politiskās partijas kopā Latvijai jau vairākas nedēļas iestājas pret taupības pasākumiem, kas ļautu pieņemt bez deficīta budžetu. Strādāsim bez budžeta. Tāda ir mūsu pozīcija. Pauš pašreizējais domes vadītājs Aleksejs Stecs. Jā, teiksim tā, izpildu aparāta lēmumus neatbalsta politiskā vara, tas ir savā ziņā arī politiskā krīze. Un ko tad, kā to risināt? Labs jautājums. Man pagaidām atbildes nav. Jūs esat deputāts? Vadītājs jūs atbildīt? Jā, bez šābam cilvēki strādās tālāk ar budžetu, viņi droši vien meklēs arī citus risinājumus. Mēra pienākumu izpildītājs uzskata, ka doma jau pagājušā gada rudenī bijusi pietiekoši taupīga, optimizējusi štata vienības, atteikusies no pāris pabalstiem. Ar to gan nepietiek, tāpēc gan izpildvaras pārstāvji, gan viņš pats turpināja strādāt pie jauniem taupības pasākumiem, kas Finanšu ministrijai radīja iespaidu, darbs turpinās. Man nav tik liela optimisma, bet, protams, kaut kādu laiku pašvaldība, protams, turpinās pildīt savas funkcijas, savas autonomas funkcijas, bet tas ir laika jautājums. Izpilddirektora prognoze – pēc 2-3 mēnešiem pašvaldībā sāks trūkt naudas algu izmaksai, komunālo rēķinu apmaksai un autonomā funkciju izpildē. Domes opozīcija, kurā ir arī šobrīd valdību veidojošo politisko spēku pārstāvji, vērtē, tagad nu gan ir laiks domes atlaišanai. Man ļoti žēl to atzīt, bet izskatās, ka šī doma ir rīcība nespējīga doma, un viņa vienkārši jāatlaiš tur nav variantu, jo viņa vienkārši ir destruktīva. Finanšu ministrijā norāda, ka par to, ka Rēzeknes budžets nav apstiprināts, viņi informēs Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju, kam tad arī būtu jālemj, cik pašvaldība ir rīcības spējīga. Savukārt 5 miljoni eiro, tā kā bez deficīta budžeta nav, tos nepiešķirs. Dinija Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.